Pie mātes mani todien atzina savādais sapnis. Tas man vajā jau ilgāku laiku ar dīvainām priekšnojautām. It kā man dzīvi pārgrieztu divās daļās, it kā esmu starp vakardienu un šodienu, starp veco un jauno, starp nebrīvi un brīvi. Un es pa vidu, kails un bezpalīdzīgs, gaidot, ka kāds nāks un izkustinās. Man tūlīt paliks 45 gadi. Esmu pazīstams arhitekts. Man sauc Edmunds Bērzs. Savu mašīnu, savu labolīti. Es mīlu vairāk par sievu. Es nezinu, vai mana skaistā Edīte mani saprot. Es viņai esmu daudz stāstījis par ilūziju pasauli, kurā māte mani bija ietinusi, par savu bērnību, bez tēva.
maitas. I wanted you. And I was looking for you. Edīte, tu meklē mani. But I couldn't find you. Nevari atrast. I wanted you. Mani, vai tu spēl mani? And I was looking for you all day. Tu visu dienu meklē. Kuru? But I couldn't find you. Vai tu nejūti, kas ir noticis? I couldn't find you. Varbūt tu nespēji saprast? Jā, es esmu iekritis. You're walking. And you don't always realize it. But you're always falling. With each step, you fall forward slightly. And then catch yourself from falling. Labrīt. Vai arhitekta Bērzs varētu palūgt? Paldies. Thank you.
Neuztraucies, meita, tas gan visu ceļu negadās. Un jau jau tie laiki, kad vīrišķim krogijās ir pakaļ. Un Edis jau tāds pat apsvēdīgs kā tēvs. Viņam nekas nevar notikt. Un tu taču pati zini, ka Edis dažkārt ilgojās pabūt viens. Teica, brālis parādījies. Varbūt kaut ko satikušies. Gan izrunās savu strīdu, salīt, būs jau labi. To brālīt gan jūs labāk nepieminēt Bērza māti. Klendere apkārt, un mums visiem vēl jāklusē. Un kāpēc jūs neko nestāstījāt par savu otru dēliņu, ka tas ir kā pazuda pie draugiem? Diez, cik to es netaisnedīt. Un man jūs neko neteikt. Proties, meita. Melnās domas taču vienmēr izaicina vēl ļaunākas. Kāds ar mani izrīkojas? Stulbi izjoko. Atriebies. Es taču nevienam neesmu traucējis. Ienaidnieka man nav. Vienīgi. Es pats sev. Jā. Mani apskauda. Varēja atļauties vairāk nekā parastais mirstīgais. Jā, es taisīju naudu. Projektēju visu, ko man piedāvāja. Draudzējos, ar ko vajadzēja. Muti turēju cieti. Bet vai tādēļ jābāž aiz restēm?
Nē, nevar būt, ka viņš man pamet tādēļ, ka mums nav bērni. Jā, mēs to arvien atlikām. Vispirms gribējām sagādāt visu nepieciešamo. Mašīnu mums gan uzdāvināja Edmunda mamma, bet vēlāk mēs to samainījām pret mūsu vabolīti. Pašaizliedzīgs un nopietnis darbs spēj dot labumu tautai. Juristam labvēlīgs laiks darba maiņai, var stāties laulībā. Policija atklās lielāku noziegumu. Es nesaprotu, šis sprosts ir īstenība vai mana iedoma. Reizēm jūtos kā ieslodzījumā, reizēm kā šausmīgā sapnī. Pamazām sāku saprast. Neviens mani te nemeklēs. Es jau neesmu nekāds noziedznieks, kur dēļ sacels kājās vai pus pasaules. Protams, tas bija pilnīgi bezjēdzīgi, bet man vienalga bija jāpamēģina. Un ja nu tomēr. Varbūt, lai piemānītu būri, bet varbūt sevi. Edmunds ne dienu nespēja nodzīvot bez manis. Kas mazgās viņa krekls, kurus viņš maina katru dienu? Kas atgādinās, kad jāēd, kad jāguļ? Piedodiet, arī kad jāmīl. Es nezinu, ko darīt. Viņš bez manis aizies bojā. Nu, tad jau viņš tūlīt atgriezīsies. Sievietes arī viņu neinteresē. Nu, kā es tagad dzīvošu? Vīrieši nekad nespēja mūs novērtēt. Kas viņu iebīdīja sabiedrības centrā? Kas iepazīstināja ar vajadzīgajiem cilvēkiem? Es taču vienmēr visur biju kopā ar viņu. Lai viņam bija kādi ievainojumi vai brūces? Edmunds ir azarts pilns, bet superlietišķis. Un arī kārtīgs, līdz pedantismam. Pilnīgi pretēji savam brālim. Viņam visam jābūt savā vietā. Dieva dēļ nepieskaries viņa galdam. Un ko tik es viņam neesmu gādājusi brokastīm? Svaiga apelsīna sūlu, grauzdētas maizītes. Tad mums bija medus kūre, pēc tam mums bija eļļas kūre. Un vai tad vienā jaukā rītā negribās aizlaisties pro? Right now, but if you want to leave a message, just start talking at the sound of the tone.
Kad stipras lietus lija un straumes nāca un vēji pūta un gāzās namam virsū, tad tas sabruka un posts bija liels. Un posts bija liels. Mateja evaņģēlijs. Slimības ir nepieciešamas identificēšanai, jo kādreiz līdz tā sakropļos, ka atpazīt var tikai pēc slimību pēdām. Ko tik viņš nav izmēģinājis, viņš pat badojās veselu nedēļu. Dažkārt tāds jocīgs. Viņš man sūtīja atklātnes ar parakstu mūmijas. Tavs mūmijas tev pazino, vai atkal tavs mūmijas tev informē. Nē, Edmunds nevar pazust. Viņš pārāk labi pazīst cilvēks, viņš paspēt kaut ko iebilst, kamēr neliešu viņam likt klāt rokas. Edmundam vienmēr ir beidzies ar darbiem, ar amatiem. Edmundam vienmēr laimāk. Cik burkāniņi? 40. Ceturtajā dienā man radās doma par svīru. Sāka kaitināt bezspēcību. Es taču vienmēr esmu pratis kaut kā izgrozīties. Ja nu pienākusi mana atmaksas stunda, līdz šim nekad nebija ienācis prātā, ka par visu reizi vajadzēs norēķināties. Viss tik viegli nācis. Mūs pārņēmusi izlikšanās spēle. Lai taisītu karjeru, sasniegtu labklājību, nodrošinātu vecumdienas. Izliekamies, kad dzīvojam. Radām drošības sistēmas sev visapkārt. Dzīvodami pašu uzbūvētos būros. Mm-hmm.
Edīte, es ilgi domāju, kā tev to pateikt, zini? Tu taču tagad esi brīva pavisam. Nu, tad man tevi tagad jāved pie altāra. Cik ilgi mēs tā spēlēsimies, Edīte? Man jau sen tā vajadzēja vaicāt. Bet Dieva laime nu vairs nav jāšķetina tas, kas tur palicis samazglots un sapīts. Sveika, mamma. Nu jau 9. Dienu esmu viens. Pulkstenis gan apstājies. Bet es jau nekur nesteidzos. Man vēl ir malka un uguns. Vāru sēņu zupa. Krīt lapas, lieku tās migā. Nav nemaz tik slikti pārmaiņas pēc padzīvot svaigā gaisā. Vispār te tā badošanās nāk par labu. Trīs koki būs pavisam kaili. Varbūt tad mani ātrāk ieraudzīs.
Ar ko tas arhitekts tevi ir iebarojis? Es zinu, ka jūs tur dārzā tikāties. Bet man bez tevis neviena cita nav. Dzirdi, Mare? Cik jūs abi esat vienādi? Aizmirsti viņu un nekad nepiemini nekad nevienam. Man jau sen vairs nav brāļa. Tagad lūdzu uzmanību īpašam paziņojumam. Tiek meklēts arhitekts Edmunds Dēls Bērzs. Viņu pēdējo reizi redzēja braucam automobīlī Volkswagen. Edmunds Bērza auto ir violetas krāsas pirmskara modelis Vabolīt. Tās numurs slāvburtiem rakstīts Č4098LT. Varam ziņot, ka Edmunds Bērza augums ir 1,80 m, svars 75 kg. Viņam ir pelēks acis un tumši viļņoti mati. Viņš bija ģērbies garos zaļgan pelēkos svārkos ar sarkanu šalli, gaišās velveta biksēs un dzeltenos zābakos. Ja jums ir kas zināms par Edmunds Bērza atrašanās vietu, lūdzu ziņojiet zvanot pa telefonu 02. Būt viss. Ar jums kopā šogad bija Edvards Šāns. Un Jola Liepiņa, uz redzēšanos. Alaka. Desmit, 11, 12, 12. Mūmijs zin, ka viņu meklē. Nu jau trešo nedēļu mani meklē. Noteikti atradīs. Noteikti. Pašā Elē atradīs. No debesīm atvedīs. Neaizties mani, neķeries klāt! Nepietiek ar savu sievu, jā? Vajag arī Māri. Nu, lādēts. Kas tu esi? Sūts tu esi, vod kas tu esi! Ar visam savam
Daudz stāv kastītē. Es tas sliktais. Un tad tas lampiņais. Nu, pārdzīvo, pārdzīvo, reiz manā vietā. Iedzīts kaktā. Labdien, mamma. Pišu по-русски, иначе нельзя. Ужасный мороз. Енисей замерз. Валим лес. Гражем кубок. Гражем. Олень, бовень, джимпень, римпень, вейн, кайн, бумс. Венц, диви, триш. Эй, умеклит. Ага! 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 Эди! Эди! Пойдала!
Tētis starp kurliem, mēmais starp aklajiem. Ak, Dievs, cik ilgi es esmu dzīvojis būrī. Kur jūs? Hei, pagaidiet. Pagaidiet. Nevar būt. Palīgā. Palīgā. Tiešām ir vajadzīgas restes, lai cilvēks saprastu, kad viņš ir laimīgs. Kāpēc mēs nevaram būt saticīgi? Kas mums dalāms? Katrs esam citāds. Bet vai tādēļ jābūt brāļu naidam? Tas kam die Außenminister bei der Jūs klausieties Friedrika Chopina prelūdijas. Latvijā pusnakts. Thank you.
Mosso pare mica vuoi niente nax ruta tenis pus par casia ma che mosso pare mica vuoi niente ne te il mas ne te il loco collixime tene šeit tur, Edīte. Es zināju, ka tu atnāksi. Es ieliešu vannā ūdeni. Un skuju ekstraktu pieliec klāt. Tu nomazgā. Lūdzu, nomazgā mani, Edīte. Es tik ilgi neesmu bijis mājās. Baltus palagus uzklāja cirti. Un kā mēs tagad iztiksim bez mašīnas? Lai viņi ņem mašīnu. Nevajag. Mums jau kādi 5 bērni varēja būt Edīte. Tev vienmēr viss liekas tik vienkārši, Edi. Bet tu zini, ka smaržo sveķi un medus pie mātes. Daudz laimes dzimšanas dienā, Edmund. Thank you.
Es tevi mīlu. Es tevi mīlu, Būri. Cik tā? Labi. Šādā. Būri. Kad neviens vairs negaida. Kad esi brīvs. Beidzot. Būris. Mans labākais draugs. Es precu tevi, Būri, un es šķiršos nekad, nekad es eju mūra dejā. Es skaitu mūra dzeju, es pūšu mūra taurē, lai tālus gan, lai tālus gan, lai tālus gan, lai tālus gan! Manas domas, nu brīvas kā putni. Es tev pateicos, Būri, pateicos! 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 Es mūra pilsonis un prezidents! Ievēlēts vienbalsīgi! Es mūra valsts galva! Lai dzīvo brīvībā! Urā! Stīgro stēpekņu steidzīgi stiegru. Ak tu! Tā rauda trūlēni! Nolādētais! Ar dzelz zarnām apvies ap manu augumu! Tu neievīsi stieņus manā galvā! Manas domas ir putni, brīvi putni. Es pats esmu bende un noziedznieks. Es pats sev tiesnesis un advokāts. Es pats sev kritiķis un mākslinieks. Es pats sev koris un diriģents. Es iziešu ārā. Tūlīt pat. Pa šīm te durvīm. Bet... Kāpēc? Kāpēc man jāiet? Es jau tāpat esmu ārā.
Nāciet man. Kur ir Bērzs? Bērzs? Kur ir arhitekts Bērzs? Būri. Kādā būri? Pasauli izvirtušos, ja visa radība bija samaitājusi savu dzīves ceļu, un zeme ir pilna varas darbu. Un tik atvērti debesu logi, un lietus liepā ar zemi, un ūdens vairojās, un tas pacēla šķirstu augsti virs zemes, un šķirsts sāka peldēt pa ūdens virsu, un ūdeņi pieņemās stiprumā.
tad migla cēlās no zemes un slacināja visu zemes virsu. Un Dievs tas kungs izveidoja cilvēku no zemes un iedvisa viņa nāsīs dzīvības dvašu. Un cilvēks kļuva par dzīvu. Atjaunodamies savā garā. Tā nakts ir pagājusi, un tā diena ir pienākusi. Tad lai noliekam tos tumsības darbus, un lai apvelkam tos gaismas ieročus. Uzdevums. Mums jākrit rīt par būri. Cilvēks tik smags nevar lidot. Nevar.
atceļ.